Laipni lūdzam Bostonas ātrajā testēšanas centrā. Ierodoties uz vietas, lūdzu sekojiet norādēm. Šeit ir vienvirziena sistēma. Ieejot ēkā, lūdzu dezinficējiet rokas. Ja jums ir vieta tālrunis, jums prasīs skenēt QR kodu. Ja jums nav vieta tālruņa, darbinieks ieteiks, kas jums jādara. Pēc tam jūs saņemsiet reģistrācijas karti. Pēc tam jūs pārvietosieties, lai pabeigtu savu testu. Viens no darbiniekiem palīdzēs ar šo procesu. Vispirms jums lūgs izšņaukt degunu un dezinficēt rokas. Ar tamponu izberzēt kaklu un degunu. Novietojiet tamponu kā norādīts un dezinficēt rokas. Pēc tam jums lūgs atstāt centru. Sekojiet norādījumiem, paņemiet informācijas brošūru. Un kas notiks tālāk? Saņem tūlīt bezmaksas ātru pārbaudi, nav vajadzīgs pieteikties. Peter Pan Performance Center, Rosebery Avenue, Boston, PE21-7QR vai Tolfield Campus Heaven High, Tolfield Road, Boston, PE21-9PN no 8 rītā līdz 8 vakarā, 7 dienas nedēļā, no 18. janvāra līdz 14. februārim 2021. gads.